Mēs esam patiesi ļoti priecīgi jūs redzēt visu šeit. Dienā, kad profesoram Augustam Miltam paliktu 90 gadi. Un jā, šī ir tā īstā diena. Jo īpašs prieks mums ir, ka šeit ir Augusta Milta dzīves biedri Sarma Kļaviņa. Tāpat arī viņa kolēģi Maija Kūle, Ella Buceniece, Māra un mēs visi pārējie. Tāpat arī ir liels pagodinājums, ka šodien ir ieradusies arī Tīva Jāgo no Tartu Universitātes, kur profesoram bija gan kopīgi darbi, gan daudz kopīgi draugu. Šodien mēs esam šeit, jo dzīvestāstu pētījumi nekad nebeidzas. Sākti tie risinās uz priekšu un nereti atgriežas atpakaļ pie tā devējiem jeb radītājiem, tikai jau nākamā vai aiznākamā paaudzē. Un ceļu ir daudz, kā personiskā saskarsmē, tā drukātā vai šodien arī digitālā pasaulē. Šodien kopā ar Augustu Miltu iesim tos visus, gan klātesot šeit Filozofijas un socioloģijas institūtā, kur pirms 26 gadiem Imanta Ziedoņa mudināts un profesores, direktores Maijas Kūles atbalstīts, Augusts Milts uzsāka savu dzīvestāstu pētījumu. Un šeit arī Latvijas Universitātes bibliotēka mums ir sarūpējusi izstādi. Labdien! Izstāde veidota no Latvijas Universitātes bibliotēkas reto izdevumu un rokrastu krājuma kolekcija un sadarboties ar Vēstures filozofijas institūtu Sarmu Kļaviņu papildināta ar izdevumiem ieteiktiem Augusta Milta cienījamai atrētnī. Sākās izstāde ar Latvijas padomju enciklopēdijas vairākiem sējumiem, kuru vairāku škišļu autors ir Augusts Milts. Turpinās ar monogrāfijām un rakstiem turpinājumu izdevumiem, un galvenā viena no akcentiem šīs izstādes būtu disertācija aizstāvēta Leningradā 1967. Gadā. Vairākas žurnālos redzēsiet prātulas Augusta Milta autora un, protams, ilustratīvi papildināta izstāde ar Augusta Milta ģimenes arhīviem. Bildēm portretu. Laipni aicinu iepazīties ar izstādi. Paldies! Es domāju, ka mēs šo iespēju visu izmantosim kafijas pauzē. Un tagad mazliet par pasākumu gaitu. Tātad pirmajā daļā mēs raucīsim ieskatīties Augusta Milta devumā un vienlaiks arī iepazīties ar viņu daudzšķautnējo personību. Aicināsim ar atmiņām dalīties viņa kolēģus, skolēnus un sekotājus. Savukārt otrajā daļā piedāvājam divu dzīvestāstu lasījumu režisores Māras Ķimeles un aktieru Regīnas Rāzums un Andra Keiša sniegumā. Jāpiebilst, ka otrā daļā nav izvēlēta nejauši, jo Augusts Milts savas studijas savulaik sāka tieši ar teātra fakultāti. Un noslēgumā tad būs vēl debats gan pie mikrofona, kā vēlēja Māra, gan arī pie kafijas tases. Un visbeidzot vēlos tikai piebilst, ka šis pasākums šodien ievada jaunu sarīkojumu ciklu, ko organizēs Mutvārdu vēstures pētnieku asociācija dzīvestāsts ar Rīgas domes, Latvijas universitātes un Valsts kultūra kapitāla fondu atbalstu. Dzīvestāstu mācību stunda, kas nopietnu gaitu uzsāks šā gada rudenī. Bet tagad kā pirmo, kas dalīsies ar mums atmiņās, es aicinu Filozofijas un socioloģijas institūta direktoru Maiju Kūli, un viņa mums pastāstīs par Augustu Miltu kā filozofu. Labdien! Visi, kas mēs esam pulcējušies šodien, pieminot Augustu Miltu, esam pacilāti. Es arī. Milts manā dzīvē ir aizņēmis lielu vietu, un tie bijuši dažādi dzīves etapi.
Pirmais, kad es dzirdēju viņa vārdu, bija tāds, nu, šodien liktos jocīgs notikums, bet arī pie padomju varas laikiem bija tā, zināma, demokrātija pēdiņās, kad studentu pārstāvjiem vajadzēja piedalīties domes sēdē un balsot par pasniedzējiem, nu tā bija, balsot par pasniedzējiem, kurus ņems darbā. Protams, ka viss bija izlemts un droši vien Miltā CV bija izpētīts partkomā un tam līdzīgi. Bet es toreiz biju kaut kāds studentu padomes pārstāvis, vēl tagad atceros tas šajā mājā pāri ielai. Un es lasīju šo Miltā vārdu, tad es citīgi es jutos ļoti, ļoti pagodināta. Tas bija otrā kursa students. Lasīju to CV, tad padomāju, jā, no Jelgavas viņi tagad uz Rīgumu. Un, protams, nobalsoju par. Un tad bija studiju laiks, mēs te diezgan daudz esam tie, kas studēja šajā, varu šobrīd teikt, brīnišķīgajā filozofijas katedrā, kurā kopā sapulcējās izcilības, tas bija Pēteris Laizāns, tas bija Vilnis Zariņš, tā bija Helēna Celma, tā bija Oksana Vilnīte un, protams, Augusts Milts. Tas bija tāds, nu, mērens priekš tiem laikiem intelektuāls disidentisms, izsmalcināts, šarmants. Tas nebija politisks disidentisms, un Dievs pasargi, ja tas būtu bijis tāds, tad jau Milts nevarētu arī universitātē un Zariņš un Laizāns noturēties. Bet mēs kā studenti pie Milta sapratām viņa lielo garu. Un es gribu atzīmēt tādus pāris punktus, kas man liekas izcili. Man liekas, ka to Latvijā neviens līdz šim nav atkārtojis, bet nu, dzīve attīstās, droši vien arī kāds spējas atkārtot. Pirmais ir tas, ka Augusts Milts ar savu personību pilnīgi saskanēja ar savu mācību. Ziniet, bieži tā nav. Ja mēs redzam pasaules filozofus, tad ir ļoti ideālistiskas, humanistiskas mācības un reizēm draņķa cilvēki. Nu, tā notiek. Milts saskanēja. Un tā ir tik liela lieta mācīt par ētiku un noturēt arī to dzīves ideālismu. Milts, ja man tagad būtu jāklasificē, kādu vēsmu viņš nesa Latvijas sabiedrībai un ētiskajai domai. Es teiktu, tā bija klasiskā universālā ētika, kas bija balstīta dziļi un sakņot arī normatīvisma pamatos. Milta pamattēma bija, tā man liekas šodien skatoties atpakaļ, bija cilvēks. Cilvēks, vārta plašā nozīmē. Vienu brīdi mēs toreiz, lai tā rautos ārā no padomu ideoloģijas, mēģinājumu to saukt par filozofisku antropoloģiju. Tagad tas te tā vairs nav modē, bet tolaik tās antropoloģijas vēsmas sasaistītas ar ētiku bija ļoti svaiga lieta, ļoti tāda nozīmīga. Nepolitizēt cilvēku, nepadarīt viņu par šķiras pārstāvi, nepakļaut viņu ekonomiskai vai kādai citai redukcijai, bet cilvēciskās būtības un izaugsmes izpēte. Diezin vai Miltam patiktu tas, kas šodien notiek ar ētiku tādā nu, plosīšanās, tādu diskursu ētiku, savairošana, kad katram pulciņam var būt sava ētika. Jā, es skatos uz Sarmu, un Sarma man māja ar galvu, bet man ir tā izjūta. Milta ētika bija universālistiska. Viņā iekšā bija tas labākais, ja atkal tā var teikt, Ļeņingradas humanistu skolas gars. Arī ētikā. Bet interesanti tas, ka Milts tolaik mācēja, un tas šobrīd ir galīgi pazudis pie mums, viņš mācēja dialektiku. Nu, mēs varam teikt, jā, padomju laikos dialektikā metode tika kultivēta, var jau būt, ka tas ir laikmeta iespaids, bet tam ir dziļāka jēga un doma. Viņš mācēja šo dialektiku ievīt klasiskajā stāstā par ētiku un eleganti un skaisti. Viņš mācēja runāt un rakstīt par ļaunumu un labo cilvēkā. Un viņa mērķis šajā universālistiskajā, humanistiskajā ētikā bija harmonisks cilvēks, kā šodien atceros.
Tas ir tāds nu, stāsts un tāda nozīmīga ētikas niša, kurā nedrīkstētu tikt pazaudēta. Vēlreiz atkārtoju, šodien ap ētiku notiek liela plosīšanās, jo lielāks, modernāks virziens, jo viņai ir vairāk dažādu tādu dziļumbumbas, spridzināšanas, ētikas normu, aizvākšanas, individualistiskās, pašpietiekamās, pašrūpes ētikas kultivēšanas. Milts bija un ir citādāks. Kad es padomāju par vispār par Latvijas filozofijas vēsturi kopumā, vai kāds ir tādu teorētisku bagāžu atnesis mums latviešu valodā un par ētiku, es tā īsti nevaru atrast, Ella. Jā, Ruben, pagaidi, nē. Es tā domāju, tā saucamie Ulmaņa laiki, tad, kad veidojās filozofijas studijas Latvijā, nav tāda teorētiķa. Jā, nav, varbūt jūs te diskusiju apstrīdēsiet un izdomāsiet kādu. Man gribas teikt, ka Milts ir fantastisks arī ar to, ka viņš ir pirmais un fundamentālākais šajā te klasiskās ētikas teoretizēšanas veikumā. Viņā ir kaut kas no Teodora Celma pamatīguma. Celma arī ir tā racionalitāte, tāds godaprāts, tāda milzīga cieņa pret filozofēšanu tāds. Ja. Nekoķetēt, nepārspīlēt, Miltā arī tas ir. Bet Milts ir veiklāks bijis ar savu liriski aforistisko spēju. Celmā tāda nav, mazliet varbūt tas ir no Mauriņas, nu, ja mēs tā salīdzinām priekštečus, bet Mauriņā ir savādāk arī kā tāda vairāk sievišķīgāka būtne. Kaut kas varbūt Miltā ir no Paula Jurēviča šarmantuma ar prasmi uzrunāt sabiedrību, ar prasmi uzrakstīt tos eseistiskos gabaliņus, lai viņi būtu skaisti, uzrunājoši, bet atkal jāsaka, nu Jurēvičs jau ir cits tipāšs. Milts teorētiski ir pamatīgāks un dziļāks. Ja mēs salīdzinām padomju laiku nopelnus, jā, bija tāda ētikas grupa, tā saucamā filozofijā, jo vajadzēja mācīt marksismu, ļeninismu un neliela sastāvdaļa jau tur bija arī ētika. Tad es gribu teikt ar gods un slava Miltam, viņš nekad nenolaidās līdz ļeniniskajām rupībām, nekad. Jo varēja jau tie pasniedzēji stāstīt strādnieku šķiras vai komunisma cēlāji tos trakos kodeksus, kas kādreiz uz sienām tika uzkārti, vai lielīt proletariāta slepkaunieciskās revolūcijas, ne. No Milta es nekad to nedzirdēju. Man likās, ka tas viņam būtu pretīgi. Neko tādu nē. Universālo humanistisko ētiku. Pēc tam, kad atjaunojās mūsu Latvijas valsts, Miltam bija diezgan salīdzinoši daudz gadu. Un pienāca tāds brīdis, kad mūsu mīļie pasniedzēji sāk iet prom no fakultātes, kāds nu katram bija tas iemesls vai apstākļi. Un vienu brīdi mums bija tāda sajūta kā viņu skolniekiem, ka Milts ir tur ārā, kaut viņu mīlēja, cienīja un viņam varētu būt darbs bijis. Un radās ideja, to mēs ar Ellu nesen pārunājām vēl šī pasākuma sakarā, kas to īsti izdomāja. Bet tiešām viņi kaut kur tā hops no gaisa atlidoja tā ideja, pāņemam takš Miltu filozofijas socioloģijas institūtā. Nu tak viņš būs īstā vietā, zvanam, saucam, un mums taču ir mutvārdu vēstures grupa. Māra varbūt to visu vēl labāk atcerās. Es atceros to brīdi, kad mēs piektā stāvā bijām Zinātņu akadēmijas augstceltnē, un tur ir tas lifts pret jūsu bijušajām durvīm, un lifts atverās, un nāk Milts, un tā skatās, kas tad te nu būs, kur tad tā grupa, kā tad notiks tas viss, tas darbs, un mēs sakam, baigi forši institūts, nāc tik šurpu. Un ziniet, tas bija ļoti trāpīts, jo viss šīs dienas arī svinības jau pirmām kārtām te izvēršās kā dzīves stāstu grupas un Milta kā bijušo grantu vadītāja svinības. Bet atgriežos vēlreiz pie Milta filozofiskās un
ētiskās nozīmes. Es nezinu, kāds šķirklis ir uzrakstīts, jeb līdz tam mēs vēl neesam tikuši Latvijas jaunajā enciklopēdijā. Es labprāt to izlasītu. Bet par miltu ir jānopublicē ļoti dišs šķirklis. Nu, goda vārds, tas ir mūsu pienākums. Par miltā sasniegumiem ētikas teorētiskā aspekta izvēršanā, par milta dialektiku, es nebaidos no šī vārda, es domāju, mēs esam veltīgi viņu aizmirsuši. Attiecībā pret cilvēku, par harmonijas mācību, par šo filozofisko antropoloģiju. Un vēl, to jau vārdos ir grūti izstāstīt, bet es gribu pabeigt ar to, ar ko es sāku. Tā fantastiskā lieta, kas ir reti, ka cilvēks saskan 100% ar savu mācību. Saskan. Un tas ir tāds paraugs tādai, nu, labai cēlai dzīvei. Jā, šajā dzīvē ir tāds neliels ideālisms, ir jau vīr. Es atceros, kā Miltu uzlūdza viena no valdībām, Sarma, kas tā bija? Gaiļa, oj, tas bija sen. Kad valdība sāks darbu, tad Miltam ir jāiet uz to pelēko māju un jānolasa viņiem priekšā ētikas pamatmācība. Un mēs ķiķinājām un teicām, vai tu iesi. Milts teica, jāiet, mēs sakam, bet tur ir pekstiņi. Pēc tam tas sāk izvērsties, kad valdības un partijas iet uz baznīcu, bet tas bija tas ētiskais ideālisms, tur ir pekstiņi. Bet Milts teica, vajag dzīvē kādu ideālismu, vajag cerību, ja es pat tur neiešu pie viņiem, tad būs vēl sliktāk. Jā, Milts aizgāja, nolasīja, mēs jau klāt nebijām, bet tad, kad viņš atnāca atpakaļ, tad mēs tā paprasījām, kā tad nu tur bija. Nu, paši saprotām, kā bija, bet tāds jauks ideālisms ar tādu labticību, ar tādu vēlmi, lai cilvēki būtu labāki, lai pasaule būtu labāka. Ja es kaut ko bišķiņ mazliet varu izdarīt, tad es daru. Ja Augustu tagad te būtu, mēs tevi samīļotu. Mēs mūža beigās bijām pārgājuši uz tu, tas tā bieži nav, bet tas bija tāds, tāds tik sirsnīgs tāds moments. Un tad, kad Augusts man piezvanīja, tas bija 4 mēnešus pirms nāves, es līdz šim brīdim atceros, pie kura loga es mājās stāvēju, es atceros šo sarunu. Un tad viņš teica, Maija, man ļoti žēl, es darbu nevarēšu padarīt tagad, tas bija decembrī. Decembrī uz Ziemassvētkiem es nevarēšu padarīt. Un kas būs ar grantu? Tu liecies mierā, vai dieniņās darīt var no mājām, un kas viss būs, viss notiks. Un tad viņš pateica, ka viņam ir mūžam pavisam maz atlicis laika, viņš tiešām tā pateica. Un tad viņš pateica vēl tādus vārdus, Un tie viņa sacerējumi, tās esejas ir Milta piemiņas grāmatas pašā sākumā nopublicētas. Viņš pateica, es gribu tādu kā kredo, tādu kā kopsumu uzrakstīt. Un tad es sastingu un padomāju, tas ir šausmīgi grūti. Tas ir tāds eksistenciāls jau notikums, ka tu zini, cik tev ir daži mēneši, un tu vēl gribi pateikt to jēgu, to uzrakstītu. Man vienmēr nāk raudiens, kad es to pirmo eseju, ir sarmatā, kad es to pirmo eseju atveru, es zinu, kā viņa tapa, tas nav tā paroku galam mūžu laikā. Tas ir tad, kad tu visu zini, ka tev ir jārezumē dzīve, un kad tev ir jāatrod vārdi, kuri var palikt uz mūžiem. Bet atkal, Milts to spēja izdarīt. Jā, es nezinu tādus cilvēkus, kas tā to būtu spējuši izdarīt. No Augustu, tev ir labi tajā pasaulē. Kamēr mums ir sarma, tā milta daļa. Paldies, Maija. Tikmēr jau mums tas milts vēl vairāk. Vēl ir Ilze milta arī. A, kur ir Ilze? Būs. Kur ir Ilze? Viņas vārdi būs. Viņas vārdi būs, viņas atmiņas būs. Jā, paldies.
Maijai par šiem vārdiem. Es domāju, ka tiem, kas Augusta Miltu nepazina personīgi, mazliet viņi varēja iepazīt tuvāk. Maija jau pieminēja tādu vārdu savienojumu kā Augusta Milts un ētika. Un jāsaka, ka dzīves tās pētījumos tieši Augusta Milta iedibinātājs skatījums caur šo ētikas prizmu, kā skatīties, kā intervēt, kā izturēties pret dzīves stāstiem, tiek turpināts vēl šodien. Un vairāk par ētikas nozīmi dzīves tās pētījumos es aicinu pastāstīt mūsu kolēģi, Bristoles universitātes profesori Viedu Skultāni. Paldies, Ieviņ. Es Augusta Miltu sastapu pirmā gadā, kad es atbraucu uz Latviju, un es viņu labi neiepazinu, bet kas man iespaidoja, ir, kad viņam bija ļoti tāds atvērts pieeja pret mani, un kad viņam nebija tā kā daudziem citiem tādī šaubas vai bailes, no kurienes es nāku. Es vēl nebiju sev pierādījusi nekādā veidā, es nebiju neko uzrakstījusi pa Latviju, bet viņš bija tik atvērts un tik pretīmnākošs, kad man tas iespaidoja visu manu tos nākošos gadus, kad es strādāju te Latvijā. Tātad man arī jāpasakās ir Augustam profesoram Miltam. Nu tā, es gribu iesākt ar dažiem vārdiem, ko īru rakstnieks William Trevor nesen intervijā, īspirms nāves intervijā teica. Viņš teica, es dzīvoju ar cilvēkiem, kuri neeksistē. Un man tas kaut kā ļoti rezonēja tieši šitas teikums. Tāpēc, kad es varu teikt, kad es dzīvoju ar cilvēkiem, kuri vairāk nav, un man liekas visi tie, kas strādā ar dzīves stāstiem, var arī piekrist, kad viņi dzīvo ar cilvēkiem, kuri vairāk nav. Un kad bieži vien šitie cilvēki, kur vairāk nav, ir svarīgāk nekā mūsu tiešie kaimiņi vai kolēģi. Lai gan šie cilvēki ir miruši, mēs ar viņiem sarunājamies. Un šīs sarunas notiek dažādos laikos, dažādās vietās. Tie notiek naktī sapņos, tie notiek, kad mums ir kaut kādas kritiskas lēmumi jāpieņem dzīvē, vai kad mums ir ļoti grūti. Tad mēs sarunājamies ar šiem mirušiem. Bet it īpaši šīs sarunas parādās dzīves stāstos. Un to mēs redzam katreiz, ka mēs tā nopietnāk un sīkāk mēģinam izanalizēt tieši, ko mūsu tie cilvēki ir stāstījuši dzīves stāstos. Tātad dzīves stāsti attīsta mūsu saistības ar citiem, vai nu tie ir uz vietas, vai tie ir pagātnē. Un te mums ir jāatcerās, ka mēs paši esam pagātnes nākotne. Un ka mēs arī esam nākotnes pagātne. Līdz ar to tas dod tādu uzskatu par laiku, kad laiks nav tikai seriāls, vien lieta, viens notikums pēc otras. Un laiks nav arī tā kā aplis, kas iet riņķī un riņķī tā kā
Mēs domājam agrāk, ka dažās tradicionālās sabiedrībās laiks ir kā aplis, kad viens Jānis atvieto otru Jāni kaut kādā Šveices ciematiņā un tad atkal tiek atvietots nāk trešais Jānis. Tie paši vārdi atkārtojās. Tāda laika gaita nav ne seriāli viens pēc otra, bet arī ne gluži cirkulāra. Viņa nav statiski cirkulāra, bet gan cirkulāra kā ķēde, kur katrs aplis ir saistīts gan ar pirmāko, ar pēdējo ķēdi un ar nākamo. Mēs esam tā, nu, ja jūs paskatāties pašas uz kādu ķēdi, kas jums ir, tad jūs redzēsiet, kad viņas ir tā saistīts viena otrā. Mēs neesam tikai tagātne, mēs esam pagātnes nākotne un nākotnes pagātne. Dzīves stāsti atver iespēju attīstīt dinamisku un retorisku skatienu uz kultūru un ētiku. Dzīves stāstos notiek tās sarunas, kas izveido vērtības. Angļu antropologs Michael Carruthers raksta, kad kultūra no šī perspektīva ir vairāk nepastāvīga, nekā mēs bijām domājuši. Bet daudz vairāk viņa ir viņa lieta iet ap pārliecināšanu un retoriku. Viņa nav tā kā viena noteicoša software programma. Mēs mēģinām pierunāt viens otru tenīs dzīves stāstos. No šī perspektīva būtu nepareizi teikt, ka kultūra strādā uz cilvēkiem, bet būtu pareizāk teikt, ka cilvēki lieto to kulturālo mantojumu, ko viņi dabū un dzīves stāstos, lai paši sevi izveidotu un izveidotu arī otrus. Tā no dzīves stāstiem pārslēgot kontekstu ne no kultūras, bet uz dzīves stāstiem, mēs redzam, ka stāstītāji pieņem vērtības no agrākās dzīves un no agrāk dzīvojošiem cilvēkiem, it īpaši no vecākiem. Un te es došu tikai vienu piemēru, kas nāk no Māras Ķīles, kur tagad nav vairs ar mums, un kur man stāstīja sekojoši. Vai dieviņas? To es nemaz negribēju. Viņa stāstīja, es dzimu lauku mājās, ko mans vecvectēvs būvēja vairāk nekā 100 gadus atpakaļ. Tur visapkārt bija milzīgas liepas un ābeidāras, un mana bērnība tur pabeidzās 25. martā 1949. gadā rīta pusgaismā sauliektē. Mostoties, es redzēju zeltā istabā ar dunčiem. Mana vecmāmiņa mani apģērba, un tad es atceros, ka tēvs man paņēma rokās un iznesa pagalmā. Man bija 6 gadi. Tas bija mans 7. gads. Mana 7. dzimšanas diena notika Sibīrijā, Tomsku rajonā. Nu, kādas vērtības mēs tur varam saredzēt, saskatīt? Pirmkārt, tur ir strādīgums. Vecvectēvs pats uzcēla šīs lauku mājas. Tur ir rūpība,
vecmāmiņa apģērb 6 gadu veco meitenīti, kur jau droši vien pati varēja apģērbties. Tur ir mīlestība un gādīgums. Tēvs paņēma rokās palielo meitenīti jau, kur jau noteikti prata staigāt. Bet vispirmāk un vissvarīgāk ir ilgstošība un nepārtrauktība par spīti vēsturiskiem notikumiem. To iemieso lielie koki, liepas un vecie ābeidārs. Tie atspogļo sarunas par vērtībām un to mantojumu. Un tas sakrīt, man liekas, ko Maija teica par, par Milta ticību universālām vērtībām, kas neizmirst tik ātri. Tātad atbilde Aristotela jautājumam, kā man vajadzētu dzīvot, ir atrodama sarunās ar pagātni, un tā notiek dzīves stāstos. Es gribēju tagad arī paskatīties, kā šīs sarunas arī var turpināt, ne tikai dzīves stāstos, bet objektos. Ja mēs skatām uz objektiem, ko cilvēki paņēma līdz, tad, kad viņi bēga no Latvijas, tad šiem objektiem ir pašiem savs stāsts. Šiem objektiem ir biogrāfija, un šī biogrāfija bieži vien pārsniedz praktiskās vajadzības. Mēs zinām, ka cik tad varēja paņemt līdz, bija ļoti ierobežots, un tas bija, ko varēja ar roku panest. Mūsu ģimenu gadījumā mana māte un vecmāte arī varēja lietot bērnu ratiņus. Tā kā tās bija divas sievietes un zīdainas, mēs iemiesojam arketipu no bezspēcīgiem tiem bēgiem. Nu, ko tad mēs paņēmām līdz no Latvijas? Starp mūsu tām īpašumiem bija alumīnija virtuves katli. Tur bija katls, ko vēlākos gados viens mājas krāsotājs bija nejauši paņēmis un ielicis krāsu, nezinādams, ka šitas ir milzīgi vērtīga manta ar savu biogrāfiju un vēsturi. Tur bija arī bija šī krūzīte, kas, saprotams, bija ļoti noderīga, tāpēc, ka viņi nevarēja saplēst un no viņas varēja dzert. Tā vēl ir starp manām vistuvākām mantām, kas līdz ar porcelānu un kaut ko citu sēž uz skapa, uz skapa plaukta. Tad tur bija mans vecmātes mežģīna melna kleita, ko viņa, saprotams, nekad nedīpītani nometnē, nevēlāk savā dzīvē Anglijā, kur viņa strādāja no sākuma fabrikā un tad vēlāk Rolfans virtuvē, viņa nekad viņu nevarēja uzvilkt. Es pāris reizes, kad es biju jaunāk un tievāk, tad es šito kleitu uzlik, bet es viņu tur parādu, tāpēc, ka tā bija, tur ir iemiesota simbolisms no tā, kas viņa agrāk bija, ka viņa bija Rīgas dāma, un viņai bija svarīgi to neaizmirst. Tad tur bija ļoti daudz citādas lietas, ko viņa pati bija izšujusi. Tur ir burti E, Z, Eda, Edīte, Zariņa. Un atkal tas ir
raksts, tas ir, tas dod signālu par to, kas viņa bija un kas viņai bija svarīgi, ka viņai uzklāts galds bijot svarīgs. Un un tas darbs, kas iegāja tanī, tanī galdautā. Tad te bija viens maisiņš, akal EZ, kur viņa bija pati izšujusi. Un tas bija, kur viņa lika savu zīdu, nu, ako daguns lauc, kabats lakatiņs. Akal viņai tādī kabats lakatiņi, tanī dīpī nometnē, nu, nebija vajadzīgi, bet visi šitie objekti ir parāda to cilvēku identitāti, viņa saruna ar pagātni, tāpat kā dzīves stāstos sarunās ar, ar pagātni, tāpat šitie objekti sarunās ar, ar pagātni. Un tad bija šitas priekšauts, ko viņa arī pati izšuja, lai gan viņa pati virtuvē vēlākos gados nekad, nu, Anglijā jā, bet Rīgā viņa nekad pati, ko? Piedošana. Rīgā viņa nekad pati virtuvē nestrādāja, un saprotams, šitas, jūs redziet, tas ir pilnīgi caurspīdīgs. Atkal, tas ir kaut kas, kas nav lietderīgs. Tas ir, tur ir tikai tas skaistums un tas darbs, kas ir iegājis tanī, tanī priekšautā. Un atkal, tas ir kaut kas, kas, kas ir palicis pie manis. Un tas ir, tā ir tāda lieta, ko, saprotams, nekad, nekad nevar sviest prom. Tā, tā esmu es Vācijā, kad man ir kaut kā 3 vai 4 gadi. Un te es esmu, kā, kā var redzēt, te es esmu apģērbta tautstārpā, un tā cepurīta tā nāk no Latvijas. Man liekas pārējais tika izšūts Vācijā. Bet kāpēc tas ir interesanti, ir, kad es jums tagad parādīšu vienu fotogrāfiju no savas mammas tanī pašā vecumā. Un tad jūs redzēsiet to starpību. Mēs te esam trimdā jau, un es to ļoti pat izjūtu. Tāpēc, kad es tādī laikā rakstīju, lasīju, vai īspēc tam lasīju grāmatu Kriksis trimdā, un Kriksis, būdams, lai gan viņš bija sunīts, ļoti apzinājās, ka viņš ir dīpītis, rakstīts tā kā latviski raksta dīpītis, un viņš raksta, tas autors raksta, kad angļu valoda ir ļoti lepna valoda, tāpēc, kad angļu valodā es, I, raksta ar lielo burtu, bet tu vai jūs, you, raksta ar mazo burtu. Un līdz ar to tas it kā atspogujo to tīpīšu pašsajūti, kad viņš ir kaut kā zamāks nekā tie iedzīvotāji. Un to viņš redz valodā. Bet tagad skatīsimies man mammu apmēram tanī pašā vecumā. Tā ir mana omīte tur. Tas ir Alfreds, mans vectāvs, kuras nekad nesastapu, tāpēc, ka viņš 41. Gadā tika nomušīts. Un tā ir mana mamma. Man liekas, ka viņai ir arī tur kaut kā 3 gadiņi. Un šitā fotogrāfija, šitādas fotogrāfijas, šitādā pozā no tā laika mēs varam atrast pa visu to buržuazisko Eiropu, par vidšķiru Eiropu, kur tas tēvs stāv, mamma sēž, klēpī ir mazais. Bet kas ir interesanti, ir, ka viņai nav tautstērps.
viņai tās šleifs un skaisti kleitiņi. Tas tautstārps ir tieši trimdā ārzemēs. Tur nebija, tur nevajadzēja to sarunu ar pagātni, kas bija, kas vēlāk radās. Tā, man liekas, ka dzīves stāsti, tāpat kā antropoloģija, varētu raksturot, kā, ka zinātne par iespējām, ka mēs mācāmies par citu kultūru, no vai nu no viena cilvēka vai no daudziem, mēs mācāmies par kulturālām iespējām, kā dzīvot. Kā var dzīvot. Un tas vienmēr rada jautājumzīm pa mūsu pašu kultūru, vai mums ir tā pareizākā, ja tu sastopi citus. Bet šitas rada ne tikai epistemoloģisku nenoteiktību, bet tas arī rada tādu subjunktīvu pieeju, tāpēc, ka mēs tad sākam domāt par to, kas varētu būt bijis. Un piemēram, tā, kad es klausos dzīves stāsts, tad man nāk prātā, kā mana dzīve būtu varējusi noritēt. Kad es tos klausos, tas ir atzīt, kad es būtu varējis iet skolā Sibīrijā, nevis Londonas ziemejos. Nu tā. Viens slavens antropologs vienreiz rakstīja, kad laikam ja viņu darbām ir daudz kļūdas, tad viņam ir viena tā pozitīvā vērtība, un tas ir, kad vismaz tās kļūdas ir viņu pašu un ne citu cilvēku kļūdas. Bet man jāpiebilst ir, kad man nekad nav bijis tā sajūta, kad man ir ekskluzīva, ka man ekskluzīvi pieder manas idejas. Bet es jūtu, ka mana doma vienmēr ir produkts no sarunām ar citiem, ar manu universitātes tiem skolotājiem, ar maniem pacientiem agrāk, un it īpaši ar sarunas ar dzīves stāstītājiem. Tātad manas idejas nekad nav bijušas vienīgi manējās. Paldies par uzmanību. Paldies, Viedai. Jāpiebilst, ka Viedas kultāra šobrīd ir Mutvāra vēstures projekta vadītāja. Un tādā veidā tiešām seko Augustam Miltam un turpina viņa iesākto darbu. Pāris dienas atpakaļ, kad mēs gatavojāmies šim pasākumam, es augšā šķirstīju grāmatas un atradu kādu Augusta Milta grāmatu rozā vāciņos, kurai virsū ir rakstīts ētika. Atšķir to vaļā un tur bija šāds ieraksts. Kolēģei Baibai Belai Krūmņai ir svarīgi nozīmīgi pētīt dzīves stāsts ar bagātīgu atskatu uz paveikto, bet vēl svētīgāk būt līdzautoram jaunu veidošanā. Cieņā un pateicībā Augusts Mils 2004. Gada 15. Novembrī. Tad no aicinu Baibu bagātīgi atskatīties uz Augusta Milta pētījumiem. Paldies par doto vārdu. Un es tagad meklēšu, kur tā grāmata ir. Pašai tagad interesē, jā. Un es atvainojos, ka es nebiju no sākuma, jo kaut kā lekcijas
nu, kā viņas beidzās, tā es arī ierados. Un man ir žēl, ka es nedzirdēju profesors Mājas Kūles uzrunu, jo tomēr es ienācu Filozofijas socioloģijas institūtā tieši jūsu arī vadības laikā, toreiz pirms jau ļoti daudziem gadiem, un nokļuvu pie profesora Milta Mutvārda vēstures projektā. Un tādēļ mans skatījums būs vairāk tieši uz profesora Augusta Milta šo darbību dzīves stāstu projekta laikā, jo faktiski tieši pateicoties viņam, šī Mutvārda vēstures disciplīna iedibinājās kā nopietnas zinātnes lauks ar pietiekoši plašu starptautisku sadarbību tieši nu, gan Latvijā, gan arī Ziemeļvalstīs. Es arī redzu nu, Daugavpils universitātes, un es domāju, Mežecis, Liepājas kolēģis, laikam neredzu šeit, viņi nav varējuši varbūt atbraukt. Tā kā faktiski var teikt, ka Mutvārda vēstures tā tradīcija ir daudz plašāka nekā tikai Filozofijas socioloģijas institūta nu, tajā Mutvārda vēstures projekta laukā. Un es gribētu teikt, ka profesora Augusta Milta ceļš pie dzīvestāstiem ir sācies jau pirms neatkarības atgūšanas kopā ar Māru Zirnīti, Latvijas kultūras fonda cilvēku arhīvu padomas priekšsēdētājs ir Augusts Milts kopš 88. Gada un veido cilvēku personīgās pieredzes krājumu tur. Tobrīd tas ir fokusēts uz dienas grāmatām, atmiņu pierakstiem, vēstulēm. Un tikko Latvija atgūst neatkarību, arī profesors veido šo grantu Mutvārda vēsturē, ko tobrīd piesaka faktiski socioloģijas disciplīnā. Un es domāju, ka tas ir viens no pirmajiem tādiem patiešām starpdisciplināriem pētījumiem, arī Latvijas humanitāro un sociālo zinātņu laukā, jo veidojot tieši akadēmisko pamatu šim projektam, tiek arī iesaistīti daudzi mūsu trimdas latvieši. Man ir prieks redzēt arī Viedus Kultādi šeit uz vietas, jo viņi ir milzīgi palīdzējis ar literatūru padomiem, arī ievadot mūsu starptautiskajā apritē un palīdzot veidot plašākus kontaktus. Arī integrālai Kārpenterei gribētu teikt lielu paldies, kur arī daudz palīdzē ar Fulbright stipendiju, gan grāmatu krājumu atvedot, gan veidojot apmācības seminārus šeit. Un lielā mērā tad Augusts Milts arī veidoja šādu uzreiz starptautiski atzīstamus modernus pamatus, un tikai šobrīd 10 gadus intensīvi strādājot socioloģijai, es saprotu, cik ārkārtīgi īpaša vērtība bija jau 90. Gadu sākumā, veidojot zinātnes projektu priekšplānā izvirzīt tieši stāstītāju cilvēku, cilvēcisku cieņu un pašcieņu, kā arī cilvēku rīcības spēju un vērtību jautājumus, kas tobrīd nebija nu, tāds dominējoši pieeja. Varbūt sociālo zināņu telpā un kurai faktiski pēc tam 90. Gadu laikā arī rietumu pasaulē tika pievērsta arvien lielāka uzmanība. Un šobrīd Mutvārda vēstures krājumā paliek Augusta Milta 7 dzīvestāstu ekspedīcijās ierakstītas atmiņas, un tās ir Latvijā ierakstītas, ka arī Milts ir piedalījies intervijās pie latviešiem Insterē, un Amerikā. Un ienākot projektā kā jaunai studentei, kas arī pazina profesoru no lekcijām, es varu teikt, ka visvairāk es tomēr iemācījos tieši praktiskajā laukā, strādājot kopā, skatoties, kā profesors izturas pret cilvēkiem, jo viena lieta ir ētikas teorija, un to mēs visi brīnišķīgi varam izlasīt grāmatās, bet otra lieta ir, ko nozīmē praktizēt ētisku attieksmi pret saviem līdzcilvēkiem, un tas ir tas, kas ir devis absolūti, man liekas, fundamentālu pamatu attieksmē pret arī savu darbu kolēģiem, pētījumu dalībniekiem, arī gan man, es domāju, gan visiem kolēģiem, ar kuriem es tobrīd strādāju, tā arī Ginta sēž, ir iedevis tiešām brīnišķīgu pamatu darbam. Ar cilvēkiem, kā arī nu, tādu
spēju skatīties starpdisciplinārā, nevis vienas šauras disciplīnas ietveros. Un šeit es gribētu uzsvērt arī, kaut gan profesoram Miltam faktiski ir tādas četras publikācijas par mutvāru vēstures jautājumiem latviski. Tomēr šīs, nu, kas liekas no mūsdienu standartiem skatoties, tas nav daudz, bet tanī pašā laikā viņš ieliek ļoti labu pamatu tam, kādā veidā mutvāru vēstures projektā pēc tam ir vāktas atmiņas dokumentētas, faktiski kā veidojas tā pamata attieksme pret šīm uzkrātām atmiņām. Jo profesors prata skatīties ne tikai uz ikdienišķas dzīves parastajiem notikumiem, bet arī to savienot tiešos ikdienas dzīves parastos notikumus ar subjektīvi nozīmīgo, arī vispār cilvēciski nozīmīgo skatīt laikmeta lielajos kontekstos, parādot šo saiti starp atsevišķo cilvēku un tautu. Profesors pagātni salīdzināja ar ilglaicīgu atmiņu, līdzīgi kā mūsu atmiņas pārskatīšana un apjēgšana palīdz mums saprast savas dzīves jēgu un nozīmi, ko brīnišķīgi ir profesora Vieda Skultāna pētījusi savos darbos, palīdzot mums arī saskatīt nianses, kā dabūt kopā šīs lietas. Un kas palīdz šī ilglaicīga atmiņa saredzēt savas dzīves jēgu un arī viengabalainu personības izjūtu veidojot, tad Augusts Milts salīdzināja mutvāru vēsturi ar tautas ilglaicīgo atmiņu, uzlūkojot arī šos atsevišķos stāstus, līdzīgi kā barons 19. Gadsimtā veidoja dainu krājumu, apkopojot atsevišķas tautas dziesmas. Tā arī profesors Augusts Milts skatījās uz dzīves stāstiem kā tādu vērtību, kas palīdz tuvoties izpratnē par mūsu kopīgo vēsturi tautas pārdzīvojumiem 20. Gadsimta laikā un arī tām pamatvērtībām, uz kurām balstās mūsu dzīve. Var teikt, iespējams, ka profesors sekoja franču filozofa Jean-Jacques Rousseau vai vācu domātāja Johanna Gottfrieda Herdera tradīcijai, uzlūkojot tautu kā pašsaprotamu dotumu un varbūt arī nedaudz idealizējot no mūsdienu postmodernā kriticisma piesātinātās telpas. Tas arī ļauj saskatīt citāda skatījuma iespējas, un es domāju, ir brīnišķīgi, ka šis skatījums ir nostiprināts arī Augusta Milta rakstos, kur viņš faktiski arī pretstata šo tautas gudrību iepratīm tehnoloģijas progresam, uz tieši zinātnes tehnoloģisko progresu raugoties, varbūt piesardzīgi kā tādu, kas cilvēku savstarpējās attiecības biežāk atsvešina. Un tagad faktiski mēs varam uzdot arī jaunus jautājumus, ejot tagad skatīties dzīves stāstus un varbūt arī pētot jauno paaudzi, kurai ar tehnoloģijām ir pilnīgi citādas attiecības, kā tas izskatās mūsdienās. Tā kā es domāju, ka arī no Milta paveiktā mēs varam tiešām doties soli uz priekšu un skatīties, kā tas turpina darboties ar darbojas šobrīd. Vēlreiz es varētu arī uzsvērt, kad šī dzīves tāstu uzklausīšana faktiski var tikt pamatota šajā dziļajā humanistiskajā skatījumā. Un man žēl, ka es nedzirdēju profesors stāsta sākumu un tikai šīs beigas, bet no tām es varu uzķert to izjūtu. Un es domāju, ka jums visiem tā izjūta droši vien ir līdzīga, kad viena cilvēka stāsta daudz precīzāk ļauj izjust to laikmetu un saprast tās kopsakarības un ko nozīmē būt dalībniekam noteiktos vēstures notikumos nekā jebkuras vēstures grāmatas. Jo kaut gan es vēsturi apguvu, tā teikt, padomju laika vēlīnējos gados un daudz kā tur nebija iekšā. Var teikt, ka dzīves stāsts ir īstenībā arī mana Latvijas vēstures skola īsti, godīgi sakot. Tad arī no vēstures grāmatām faktiski tas stāsts ir pietiekami atsvešināts. Tur ir skaidri fakti, armijas, politika, mēs zinām, cik ir laukstrādnieku, strādnieku, zemes īpašnieku, bezzemnieku un tā tālāk. Bet tieši ko nozīmē būt cilvēkam konkrētos notikumos, piemēram, ko tai Pirmā pasaules kara bēgļu gaitās,
kā bija stāvēt pie karavīru vagoniem ar bunģiņu ubagojot ēdienu, tāpēc, kad ēdiena nav. Vai, teiksim, pilnīgi neaizmirstams moments ir kaut vai par vācu laika pretestības elementiem, ko vienā no Kurzemes ekspedīcijām Milts uzreiz vakarā pēc intervijas izstāstīja arī visiem pārējiem kā īpašu šīs dienas piedzīvojumu, kur viņš ir intervējis vīrieti, kurš atceras savu vecāku sarunu tanī brīdī, kad tēvs, būdams policijas priekšnieks, tiek, iepriekšējās dienas ir vākti visi apkārtnes ebreji, un tanī rītā, kad jāiet ir faktiski viņus iznīcināt, tad viņa sieva saka, tikai par manu līķi tu to var izdarīt. Ja tu to izdarīsi, es nebūšu vairs tava sieva. Un viņš neaizgāja, viņš izlikās par slimu. Faktiski saprot, viņam nekas arī nebija par to. Viņš piezinīja, ka viņš ir pilnīgi slims, nevar izkāpt no gultas, mirst nost, un ka viņam ir vajadzīgs ārsts, un nekur viņš šodien neies. Tā kā principā tāda iespēja arī bija, un tas arī liek domāt par, par sadarbību, personisko stāju, mugurkaulu, vērtībām, principiem, bet arī ģimenes attiecībām, kas tad gal galā ir prioritāte, varas diktēta rīcība vai attiecībās... balstītas vērtības un sekošana faktiski sirdsapziņai, nevis pavēlēm. Un tā kā var teikt, ka šie stāsti faktiski palīdz un arī tieši tajā skatījumā kādu Milts veidojas dzīves stāstiem, tas drīzāk ir tiešām šī vērtība ieraudzīt cilvēku, ieraudzīt šo unikālo stāstītāja seju, turklāt nevis seju tajā fiziskā nozīmē, bet drīzāk Lietuvas izcelsmes ranču filozofā ebreja Imanuela Levina filozofijā šo konceptualizēto cita seja, citas personas seju, kā īpašu ieskatu otra cilvēka tajā trauslajā cilvēcībā. Un man šķiet, ka mūsdienu daudzās arī sociālajās zinātnēs faktiski ir ļoti maz vietas tieši šim cilvēcības diskursam, un vienmēr par to ir kaut kā īpaši jāpastāv faktiski joprojām. Ja vēlas tieši šo vērtību tēmu, dziļa humānisma tēmu izvērst priekšplānā, nevis sekot dažādām šīm rīcību politikas pieprasītām tēmām, veidojot, tā teikt, pierādījumos balstītu attīstības stāstu. Un tas ir tas, ar ko lielāko tieši šobrīd arī sociālās zinātnes nodarbojas, bet faktiski tieši tas, kas ir tas īpašais mutvārdu vēstures projektā un ir tieši šī cilvēciskās vērtības tā uzsvēršana priekšplānā. Un te droši vien es varētu varbūt arī likt punktu. Tā kā paldies par jūsu uzmanību. Paldies, Baibai. Baiba nebija klāt, kad profesora Maija Kūla teica, stāstīja par savu pēdējo sarunu ar Augustu Miltu, kas būs un kā darīt, kad projekts ir jāturpina, un tad Baiba ir tā, kas tieši pārņēma Augustu Milta projekta vadību tajā mirklī, kad šāda vajadzība bija. Bet tagad es aicinu Velgu Vēveri, kurā atceras un iespējams mums pastāstīs gan par Augusta Milta balsi, kustībām un tekstiem viņa lekcijās. Sveicināti. Nevar saprast, jūs mani dzirdat. Domājot par šo uzstāšanās un par uzstāšanās tēmu, es, protams, domāju par to, ko man, un tāpat kā maniem kursabiedriem un daudziem citiem studentiem, ko nozīmēja Augusta Milta lekcijas, un kā tās ir ietekmējušas mani šobrīd, kādi es esmu,
Jo tāpēc, ka tad, kad es klausījos Augusta Miltu lekcijas, es nekad nedomāju, ka es pati mācīšu ētiku, biznesa ētiku. Un tā nu ir iznācis, ka nu jau gadus piecus es arī darbojos šeit laukā. Un ar šīs dienas pieredzi, ar šīs dienas skatījumu, es kaut kā pilnīgi pa jaunam paskatos uz Augusta Miltu. Un te parādās tas atmiņas paradoks, ka priekšplānā izvirzās citas lietas, ja? Nevis varbūt teksti, bet teksti ar izpildījumu kopā, teksti ar personību. Un pārdomājot savas uzstāšanās nu, tādu virstēmu, man iznāca tāds dīvainas nosaukums. Ētika kā Augusta Milta akustiskā dzīves māksla. Tātad man ir akustikas jēdziens. Protams, ka es šo te akustikas jēdzienu būtu interesanti izvērst arī tālāk paskatīties, jo pēc tam es, protams, sāku domāt par sikspārņiem un akustiku un navigāciju un vispārējo. Bet šeit es drīzāk domāju par to, par balsi, par skaņu, par atmiņu, par dzīves mākslu. Nu tā, tātad nelielam ievadam, ievads pavisam īss, ievads nedaudz par atmiņu. Atmiņa, piemiņa, atcerēšanās, kā pēdas, iešana pa pēdām, sekošana, atgriešanās, maldīšanās, atcerēšanās kā cerība, kur ir vērsta uz priekšu un balstīta pagātnē. Un šī te domāšana par atmiņu, protams, ir saistīta ar šo te piemiņas sarīkojumu, ja tātad iznāk mēs stāvam pie pēdām, ja pie miņām, bet vienlaikus atcerēšanās tā arī ir skatīšanās nākotnē. Atmiņas problemātikai ir īpaša loma Augusta Milta radošajā dzīvē. Gan atmiņai par pašu bērnību un dzīvi, kur atkal priekšplānā izvirzās tieši atcerēšanās specifika. Neliels citāts. Atskats pagātnē ir savu veidu dzīves filozofija, kas dod vispārinājumu un būtiskā apjēgsmi. Dīvaini, bet ikdienas liecinieces dienas grāmatas atgādinātie daudzie notikumi šķiet neticami. Atmiņas vispārinājumam ir vairāk izteikt idealizācija, ko pastiprina arī bērnības un jaunības vitalitāti. Vecums, profesionāla orientācija, karjeras veiksme, neveiksme un it īpaši laikmet kardinālās pārmaiņas jau arī ievērojami pārvērtē notikumus. Citāt beigas. Te ir tas interesantākais, par ko, protams, jau savā laikā runāja gan Augustīns, ja, par ko varam lasīt Marcela Prusta zudušā laika meklējumos, par ko runā arī fenomenoloģija, par to, ka atcerēšanās, ja rekolekcija, ja, ir tā kā mūsu atmiņas šo te ķēdes virknējumu pārkārtošanu citādākā kārtībā, atkarībā no mūsu pašreizējās dzīves situācijas. Atmiņa Miltam, protams, ir arī gluži loģiski, ka arī tieši tāpēc arī iesaistīšanās mutvārdu vēstures pētījumos, ja, kas ir saistīti, kur uzmanības centrā ir individuālās un sociālās atmiņas krustpunkti. Balss un teksts. 19. Gadsimta dāņu filozofs un teologs Sørens Kierkegaards savu darbu, kas veltīts atkārtošanās jeb atkārtojumu un arī atmiņas savā ziņā problemātikai, iesāk ar stāstu par sengrieķu domātāju Diogenu strīdu ar Eliātiem. Eliāti, kā zināms, noliedz kustību, un lai pierādītu šī ieskata aplamību, Diogens nevis iesaistījās klātienes vai neklātienes diskusijā, liekot lietā meistarīgi konstruēts arguments, retoriskās figūras, pārliecinošas vai netik pārliecinošas, pierādījums racionāla konstruktu formā, nevis ironiskus izteikumus, trāpīgas metaforas, bet gan vienkārši piecēlās un vairākas reizes šķērsoja istabu. Kustības pierādījums ar kustības palīdzību. Lai arī autoram šis piemērs kalpo kā ievadījums sarunai par atkārtošanās kā laika noteiksmu, kas vēl būtiskā kā īpaša eksistences un domāšanas par pasauli veidu, kam raksturīgi īpaši ētiskās atbildības uzņemšanās gan sabiedrības, gan sevis pašu priekšā par teikto, tekstu un neizteikto, jeb izdzīvoto. Šādi tulkots atkārtošanās jēgums var kalpot gan Kierkegaarda filozofiskās pozīcijas raksturojumam, gan arī plašākā nozīmē, kā viens no iespējamiem citu starpā dzīves mākslas definējumiem. Atkārtoties nozīmē spēt piedzīvot vispirms sevi, tad citu un beidzot sevi un citu pasaulē aizvien no jauna. Kustība, žests, vārds, izteiksme, paradoks, noklusējums.
kas vieš nepateiktā un arī neizteicamā jausmas, tiecas modināt lasītāju subjektivitāti un pašrefleksiju un klausītāju subjektivitāti. Kamēr teksts iegaismo jābūtības, tikumiskā un vai reliģiskā pienākuma problemātiku. Dzīves mākslas ētika ar savu virzību uz šeit un tagad esamību praksi un pārsituatīvā ētikas māksla, jeb teorija, ir vienlīdz nozīmīgi savstarpēji papildinoši vērsumi individu un sabiedrības, ģimenes, dzimtas, tautas, nācijas, cilvēces dzīvē. Tomēr katrā no tiem priekšplānā izvirzās citi akcenti, liekot domāt par neizbēgamo ētikas speciālistu dilemmu. Satvert netvaramo, teorētiski aprakstīt un kategorizēt dzīves vērtību aspektus. Taču varbūt visgrūtāk ir kļūt pašam par ētikas skolotāju, šī vārda visplašākajā humanistiskā audzinātāja nozīmē. Lekcijās, literārajās esejās, publicistiskajos apcerējumos, demonstrējot ētiku kā īpašu, pašatbildīgu, domāšanas, runāšanas, rakstīšanas, jeb citiem vārdiem sakot, būšanas pasaulē un sabiedrībā mākslu. Šķiet, ka tieši Augusta Milta gadījumā runātais, rakstītais un izdzīvotais, pārdzīvotais un piedzīvotais ir tik grodi savijies, ka katrā tekstā, eseja krājumos, intervijās, aforismos, mācību grāmatās apcerēs, publicētajās lekcijās un vienkārši dzīves vērojumos ir nepārprotami jūtami viņa klātbūtni. Ko nevar atcelt, nedz attālums, nedz laiks. Un šī klātbūtne, kas nav kas nemainīgs vai konstants, Augusts Milts mūs alaži uzrunā no jauna un citādi. Varbūt tāpēc, ka paši esam mainījušies no iepriekšējās pārlasīšanas reizes, bet varbūt pats teksts, gluži kā autors, ir īpašs. Klasifikācijas mēģinājumiem neļāvīgs. Bet tādā gadījumā rodas jautājums par to, kā satvert tekstu, nezaudējot autoru klātbūtnes iespaidu, vai atkal gluži pretēji, kā nepazaudēt tekstu nonākot un ļaujoties autoru personības nobūrumam, vai pievērsties biogrāfiskajam, tematiskajam, žanriskajam, pedagoģiskajam aspektam, bet tik labi iespējams, ka būtiskais jēgpilnais var iegaismoties uzrakstītā un ieklausītā teksta un balss vizuālā un akustiskā sastutījumā, ko nosacīt varētu dēvēt par sadzirdēšanu, uzklausīšanu, ieklausīšanos, jā, un reizums arī pārklausīšanos, pretstatā salasīšanai, kaut kā iepriekš gatava savākšanai, kolekcionēšanai, uzkrāšanai, ja varbūt ļoti vienkārši par katru tekstu pārvēršanos savdabīgā akustiskā priekšnesumā, aktīvā miedarbē ar lasītāju kā klausītāju. Augusta Milta akustiskās dairadz gadījumā šķiet, ka šī attiecība ir apvērsta. Vēstījuma adresāts vispirmām kārtām ir potenciālais lasītājs, taču savu akustisko īpašību dēļ teksts kļūst par klausām tekstu. Un šādā situācijā īpaši nozīmīga loma spēlē iespējamās saprašanās lauks, kas atrodas kaut kur starp saredzamo un saklausamo, tātad starp tekstu un balsi. Šī reizums netik viegli apjaušamā starpzona, vienlaikus ir arī mūsu pašu unikālās pašizpausmes un pašiziņas lauks, jo autorbalss še nav dominējoši, gribu un rīcības spēja paralizējoši, bet gan gluži pretēji individuālo atbildību rosinoši. Augusts Mils saka, citāts, vispār parauga morālē tā ir ļoti riskanta problēma. Jo morāli jau lielā mērā ir arī jābūtības problēma. Pastāv mūžīgais morāls jautājums, uzdevums. Tev ir jābūt labākam nekā esi, jo katrā cilvēkā ir milzīgas, neizmantotas iespējas. Un arī atbildība par šīm iespējām. Un arī pretruns cilvēkā pašā. Citāti beigas. Noteikti jāmin arī profesora pašironija. Klātesoši gan lekcijās, gan arī visos tekstos, bet iespējams, ka visvairāk, kas izpaudās tieši prātulās un īsprozā. Te ir tādi trīs piemēri. Citāti. Varbūt es esmu sēdošais, kas tālāk iet par gājēju. Varbūt es esmu gājējs, kas tālāk iet par skrējēju. Varbūt, kas esmu skrējējs, kas stāv uz vietas. Bet varbūt es lēni virzos uz priekšu, jo kāpju sniegotā kalnā. Otrs citāts. Pie plikas miesas pat ordeni nevar piespraust. Nu, un trešais, kas man sevišķi patīk, tāpēc, ka es arī nodarbojos strādāju ar studentiem, ir neņem nopietnu klanīšanos, ja tā nāk no snaudošu cilvēku.
tā. Ironija iezīmē atsvešinājumu, kas ļauj lasītājiem, klausītājiem distancēties no teksta, runātāja un pievērsties pašam sev, klausīšanās, lasīšanās laikā, pašvērojumam un pašizziņai. Neapšaubām, ka vairums ētikas problemātikai veltīto tekstu ir ar spēcīgi izteikt, Milta tekstu, ir ar spēcīgi izteikt pedagoģisko intenci. Lekcijas, mācību grāmatas, jā, un arī gatavojoties šeit es pārlasīju gan esejas par morāli, gan arī trīs sējumiņas, jā, kas ir ētika, saskarsmes ētika un personības un sabiedrības ētika, jā, un kā arī pārskatīju vēl mācību grāmatas. Un par ko, un manuprāt, es varu piekrist arī Maijai Kūlei, protams, ka runa šeit ir par cilvēku, bet man liekas tādā īpašā griezumā, tāpēc, ka man liekas, ka Miltu vienmēr ir interesējis problemātiskais aspekts, un man liekas, ka viņš to pats arī pasaka. Mana pētnieciskā uzmanība bija pievērsta izjauktā līdzsvara dzīves disharmonijas problēmām, situācijām starp haosu un kārtību un dzīves paradoksiem. Tātad, ja viss ir kārtībā, tad neveidojas jautājumi bieži vien, ja, un protams, ka ideālais variants ir tad, kad visiem viss ir kārtībā, ja, bet tieši šī te kontrasta, nepilnības, sašķeltības apzināšanās, tā iespējams, ka mūs ved arī pie tālākas sevis pašziņas. Jautājums, kas, protams, vajā mani, nu, negribu teikt, ka murgos, bet gatavojoties vismaz lekcijām, ir šāds, kā mācīt ētiku man pašai, kā vēsturi, kā teorētisku konceptu izvērsumu, kā savas bijušās, esošās un nākotnes pieredzes izvērtējumu noteikti domāšanas modeļu ietvaros. Un šeit atkal Milts iespējams, ka dod atbildi un saka, ka ētika interesēs par cilvēkam atvēlētā laika piepildījumu jēgu. Ar to ir cieši saistīta sirdsapziņa, kas laika mūžības izjūt vieno ar dzīves situācijām. Tālāk nākamais jautājums. Kā mācīt biznesa ētiku? Kā universālu noteikumu kopumu, kur ir neizpildāmi, vai kā atsevišķos relatīvos gadījumus? Vai abejādi? Protams, atbildēt uz šo nevar, tāpēc, ka pastāv dažādas biznesa ētikas mācīšanas tradīcijas. Bet manuprāt, ka būtiskākais, ko es personiski esmu guvis no Augusta Milta ētikas mācīšanas jomā, ir klātesamības praktizēšana. Vispirms būt klāt pašai sev kā pasniedzējai, tas nozīmē profesionālismu, savu robežu un ietekmes uz citiem apzināšanos, studentiem būt klātesošiem katram pašam savā dzīvē, arī profesionālajā, spējot kritiski uzskatīt savu ikdienas rīcību, neļauties mirkļu tirānijai, būt atbildības kontekstā. Vai varam iemācīt biznesā iesaistītos cilvēkus dzīvot un rīkoties pareizi? Nu, ideālā pasaulē droši vien, reālā pasaulē, diezin vai. Protams, nē. Un tas arī nav mūsu kā pasniedzēja uzdevums. Bet varbūt varam radīt iespējamās saprašanās dialoga lauku. Kā runāt, ja mūsu viedokļi pilnībā nesakrīt? Kā argumentēt, lai arguments nebūtu mana viedokļa uzspiešana? Kā pieļaut citādu viedokļu esamību? Kā pastāvēt pret slavas, varas un naudas kārdinājumu, jo vāji mēs, protams, esam visi. Kā biznesā domāt vairākus soļus uz priekšu, lai šīs dienas lēmums neapdraudētu mūsu pašus, mūsu līdzcilvēkus, rīt, parīt vai kaut kad tālākā nākotnē. Nu, noslēgumā vēl viens citāts no intervijas ar Augustu Miltu. Morāli ir sava veida dzīves māksla. Un tā ir sarežģītākā un radošākā no visām mākslām. Morāle ir viena no radošākajām lietām, kad jālemj, kā izturēt, kā būt labam pret cilvēku noteiktā situācijā, kad iespējami ir visdažādākie varianti. Paldies! Paldies, Velgai! Un pirmās daļas noslēgumā es ar lielu prieku aicinu Sārmu Kļaviņu, kura dalīsies ar mums ar kaut ko īpašu. Dargie dzimšanas dienas viesi, Augusta Milta audzēkņi, kolēģi,
lasītāji, klausītāji, visi, kam ir svarīgas mūžīgās vērtības, ētiskās vērtības. Atļaujiet man izteikt sākumā pateicību par piemiņu, atmiņu un godināšanu. Un šo pateicību mēs sakām kopā ar Augusta Milta meitu, Ilzi Miltu, kas strādā diplomātiskajā dienestā un atrodas Briselē. Bet viņa šīs dienas notikumam ir atsūtījusi mazu atmiņu skici, un vispirms, iekams es sāku runāt, lai runā jaunība, lai runā nākotne. Studentiem profesors Milts stāstīja par harmonisko un disharmonisko. Es mājās bērnībā klausījos pasakas par kārtību turumu un šurumburumu, kas attiecīgi iemiesoja visas harmoniskā un disharmoniskā iezīmes. Šie divi tēli mita tētī pašā, un es esmu mantojusi tos tāpat. Haoss veicināja radošumu, pārlieka kārtība satraukumu. Tētis ilgi nekad nespēja izturēt ārēju miera stāvokli. Viņam bija nepieciešama darbība un rosība, fiziska un garīga. Tētis regulāri nodarbojās ar garīgo fitnesu, kā šodien teiktu. Ikreiz ar kādu grāmatu somā vai pierakstu blociņu rokā, lai savas pārdomas fiksētu, ar atvērtu prātu jaunām idejām un ierosmēm. Bet līdz pat mūža galam viņš centās sevi fiziski uzturēt formā. Lifta vietā kāpt pa kāpnēm uz 8. stāvu, peldēt Latvijas ezeros un upēs, būt pie dabas un smelties enerģiju no sienapļaujas vai putnu dziesmām, no debesīs plūstošiem mākoņu tēliem. Būtiskas tēta īpašības bija bagātīga iztēle, iecietība un tolerance. Spēja pamanīt to, kas citu acīm paliek apslēpts. Bet pāri visam aizrautība ar savu darbu. Tēta kapakmenī ir iekalts viņa dzīves moto. Šis teikums ir no Augusta miniatūras svecīte. Es dzīvoju, kad degu, bet to var izlasīt arī tagadnē. Es dzīvoju, kad degu. Un tagad es gribu pievērsties tagadnē un tieši šim gadam. Man šķita ļoti iepriecinoši, ka tieši šogad vienā no daudzajiem kalendāriņiem, ko šajos laikos mēs saukt par plānotājiem, pirmās nedēļas aicinājums ir Augusta Milta vārdiem teikts, un es jums to nolasīšu. Katram no mums jāizjūt, ka ne jau tāpat joka pēc dzīvojam šajā pasaulē. Katrs no mums ir neatkārtojama būtne, kādas pasaulē nekad vairs nebūs. Otrās nedēļas lozungs ir Kārļa Skalbes vārdi, bet tas jau ir cits temats. Es gribētu ar jums dalīties domās tieši par Augusta Milta galveno darbības lauku, par ētikas veidošanu, par ētiskā klimata veidošanu Latvijā. Un man liekas, Augusts justos diezgan apbēdināts dzirdot mūsdienu Latvijā tādus izteicienus kā, nu tas ir tikai ētika, tas ir tikai ētisks jautājums.
Bet tomēr es gribu arī cerēt, ka Augusts ar savu dzīvi, ar savām grāmatām, ar savām lekcijām, ar runām radio, ar daudzām ekspedīcijām, ar tikšanos visā Latvijā, tomēr kaut nedaudz veidoja un paplašināja šo labā lauku. Un es domāju, ka var teikt, ka viņš savu dzīves uzdevumu, ko pats bija izvēlējies, kļūdams par filozofu aspirantūrā Pēterburgā, sākot no 64. Ne, sākot no, beidzot ar 64. Gadu, trīs gadu iepriekš, ka to viņš paspēja paveikt. Kaut, protams, palika vēl ieceres, ko ļaunā slimība neļāva paveikt, jo lekciju komplekts ir bija iecerēts četrās grāmatās, kas ir ētika, tālāk personības un sabiedrības ētika, saskarsmes ētika, un ceturtā grāmata bija paredzēta ētiskās vērtības, principi un tikumi. Taču man liekas, ka Augustam palaimējās iegūt tik lielu lasītāju auditoriju, kādu diezin vai kāds Latvijas filozofs ir piedzīvojis. Jo Augusta pirmā grāmata, harmoniskais un disharmoniskais personībā, kas iznāca Latvijā 79. Gadā, pēc tam Latvijā krieviski iznāca 83. Gadā, bet 90. Gadā, un kā rāda grāmatas pase, šī Augusta papildinātā grāmata, ievērojami papildinātā un pārstrādātā grāmata, tulkojums krievu valodā, ir parakstīta iespiešanai 90. Gada martā. Un Maskavā politiskās literatūras izdevniecība to ir izdevusi 150 tūkstoši eksemplāru tirāžā. Un jāteic, kāpēc tas bija iespējams? Tāpēc, ka Augusta grāmatas tulkojumu krieviski izdoto Latvijā bija lasījis, nu, protams, ne tikai ētikas zināmā mērā korifejs profesors Gusejnovs, bet arī daudz vēl citi, bet ir ļoti sirdi sildoši Gusejnova vārdi, ka viņš raksta, ka šajā grāmatā ir dziļas domas, godīgs autors, un ka viņš lasa šo grāmatu tikpat aizrautīgi, ar tādu pat baudu, kā Monteņa esejas. Tātad es domāju, ka Augusts var būt priecīgs, ka savu uzdevumu šajā saulē viņš īstenoja. Un, protams, īstenoja to arī pateicoties gan klausītājiem, gan kolēģiem, gan arī sabiedrībai, no kuras viņš saņēma pretī cieņu, tāpat kā viņš izturējās pret katru cilvēku. Un jāteic, ka Augustam piemita lieliska prasme tiešām dialektiski ne tikai domāt, Maija pieminēja šo dialektiku, bet viņš arī rīkojās un dzīvoja dialektiski. Arī es teikšu, ko es esmu iemācījusies no Augusta mūsu kopdzīves 30 gados, tas bija tieši šī dialektika. Nelietot galējos vārdus, viss un nekad un nekur, tāpat arī raudzīties uz parādībām kā paradoksu kopumu. Un paradoksi
bija ļoti iemīļots Augusta skatījums. Viņš vēlējās pat savā dzīvē uzrakstīt grāmatu par paradoksiem, par cilvēku kā paradoksu kopumu. Grāmatā, kas ir izdota Maskavā 90. Gadā, ir pēdējā nodaļa personības paradoksi. Tādas nodaļas nav Latvijā izdotajās grāmatās par harmonisko un disharmonisko. Un tātad es domāju, ka tas ir arī īpašs viņa skatījums, un tātad būtu lieliski mums to arī pārmantot. Nu, es varbūt kaut ko, ko gribēju pateikt, nepateicu. Īpaša, protams, pateicība Mutvārdu vēstures projektam, bet man arī mazliet ir, jūs varbūt jāapbēdina, ka tad, kad Imants Ziedonis uzaicināja Augustu Miltu un lūdza, lai viņš pārņem cilvēku arhīvā un šī tātad projekta vadību, viņš jutās diezgan neomulīgi un, un saprata, ka nu, būs tagad jāatsakās no paradoksu grāmatas vai no kādām citām grāmatām. Un, bet tad, kad viņš sāka šajā projektā piedalīties, viņš saskatīja tur vērtību, vērtības, arī ētikas tālākai virzīšanai un rakstīšanai par ētiskajām vērtībām, par tikumiem un par šīm mūžīgajām vērtībām, kuru dēļ, kad viņš runāja par mūžīgajām, bija runājis par mūžīgajām vērtībām, toreizējais universitātes zinātņu prorektors izsauca viņu pie sevis, un runāja, nu, kas tad tās par mūžīgām vērtībām? Mums taču ir tikai šķiriskās vērtības. Nu, padomājiet, padomājiet. Nu, tā tad bija jau domāts, visu mūžu bija domāts par šīm vērtībām. Bet noslēgumā es gribu nodot Mutvārdu vēstures krājuma glabātājam vai glabātājai, kas ir jums, varbūt tāds amats ir. Četrpadsmit audio kasetes, kuras ir Augusta rakstāmgaldā glabājušās šos 10 gadus, kā arī profesora Pauļa Lazdas dāvināto diktofonu, kuru vienā dzimšanas dienā Paulis Lazda uzdāvināja Augustam, lai viņš veiksmīgāk varētu veikt šos Mutvārdu vēstures interviju pienākumus. Lūdzu, kam man pasniegt šo mantu? Droši vien. Labi, man prieks. Paldies. Saņemiet lūdzu. Un no mūsu puses arī mazs sveiciens. Es saprotu, ka pirmā daļa nu ir cauri. Māra, mā ir gauka, nē. Viņi saka, ka mums ka iespējams ir vēl kāds, kurš vēlas ko teikt. Piemēram, maybe Irēna. Nē, Irēna arī mā ir gau, vai tiju would like to say something. No, Māra piedod. Ja nu vienīgi, īstenībā es ļoti cerēju, ka Māra zirnīgi pati kaut ko teiks šodien. Viņa tā stāv maliņā. Vai jāiet tur? Nē, nē. Ir grūti. Jā, es esmu tā kā cietur skarādi daudz. Paldies. Nu, vispirms man gribas akcentēt, ko Ieva jau teica, ka šis sarīkojums mums ir ļoti autentisks, ja bija īsts. Šodien ir īstā dzimšanas diena, un mēs to arī speciāli izvēlējāmies, lai mēs trāpītu īstajā datumā. Jo īstenībā jau tā lielu paldies mēs Augustam Miltam nemaz nepaspējām pateikt. Tas viss norisinājās tik. Tas pēdējais laiks skumji un ātri. Jo tiešām viņš ir licis pamatus pētījumam, kas nu jau
cik gadus noris zem filozofijas un socioloģijas institūta jumta. Nu, 20 vairāk, mēs 92. Gadā iesākām, jā. Nu, klausoties, kā katrs atcerās sākums, tad es saprotu, ka katram ir pilnīgi sava versija, un man ir, protams, arī sava, jo sadarbība mums sākās jau kultūras fonda laikā pie Imants Ziedoņa, un Augusts Milt patiesībā es uzrunāju pirmo reizi, jo pirms Ziedoņa, es strādāju pie tāda figūra, kā Jērāns bija Latvijas padomju enciklopēdijas redakcijas, galvenais redaktors. Un šajā Jērāna ļoti autoritāri vadītajā enciklopēdija redakcijā sabiedriskā kārtā bija uzaicināts lektors Augusts Milts par ētiku. Un tā bija tiešām tāda pilnīgi negaidīta, varbūt Inta. Rozenvalda atcerās, ja? Jo tā bija tik negaidīta. Es pirmo reizi dzirdēju Miltu toreiz, un man pasauli pavērās, un vēl bija tas paradoks, ka zem Jērāna vadītās enciklopēdijas jumta runāja Milts, kas atvēra brīvību, pilnīgi brīvību, ja? Jo tas bija neparasti, jo visā enciklopēdijā valdīja ļoti strikti noteikumi un cenzūra un vispār tā diezgan nepatīkama atmosfēra. Un Mils tur ienāca ar savu referātu un es sapratu, ka ir uz ko balstīties dzīvē. Nu jā. Un tāpēc es arī ieteicu toreiz, ka mums, ja mēs cilvēku arhīvu gribam, nostādīt tādā pareizā, uz pareiziem pamatiem, tad mums ir jāuzaicina Augusts Milts, un tad viss notika. Vēl par Augustu Miltu es gribēju pateikt, nu, es priecējos, ka te ir Irēna, es priecējos, ka ir tīvu jāgonotartu, jo mēs jau esam, kā jau minēja, daudz kas, kāds no runātājiem jau minēja, tā mums izplitās ļoti daudz tādu sadarbības tīkli, un mūsu ekspedīcijas bija brīnišķīgi tāda dzīves pieredzes apmaiņa, un ārpus intervijām notika vakaros sarunas, kurās bija ļoti interesanti, un katreiz, kad Milts kaut ko stāstīja, viņam kā labi nostrādāts, kā esēja vai kā kodolīgs aforisms, viņš visu bija pārdomājis, ko un kā stāstīt. Un tad viņam bija tās brīnišķīgās noklausītās sarunas, ko viņš arī mums sniedz, ka viņš stāstīja, ka viņš kādreiz Dundagā pie auto pieturs ir klausies, ko tās sievas runā. Viņas saka, vai tas, jā, ka, nu, ar vēl sakot, viņam bija ļoti daudz, es neatkārtošu, bet viņam bija ļoti daudz aforismu noklausīt no iztautas mutes. Un pats galvenais, ka ekspedīcijās, ko es arī tā atcerējos uzrakstot piemiņas vārdus, es atceros, ka, kad mēs sapulcinājām lielo intervētāju pulku, apmēram 20 cilvēks, kur viens otru nepazina, tur bija no Amerikas, no Kanādas, no Norvēģijas un no Latvijas skolotāju un sabiedriskie, jā, kultūras darbinieki. Un Augusts Milts bija tā kā diriģents, viņš uzdeva toni, ka mēs iesim un meklēsim garīgo dominanti, mēs meklēsim ētisko dominanti. Tas nebija tādiem vārdiem pateikts, es tagad vienkāršoju. Bet tieši tā mūs ievadīja, jo, protams, mēs varam dot, nezinu, cik pamācības, kā pieiet cilvēkam, kā jāsasveicinās, kā jāpiesakās. Tas viss ir tehnika. Bet to dvēseli, to ideju, kāpēc mēs intervējam, to Augusts Milts prata pateikt, un mēs viņam sakojām. Tā kā paldies par uzmanību, un es priecājos arī redzēt šeit daudz no mūsu darba vēstures klātesot. Paldies! Paldies, Māra! Tagad mums ir īsa kafijas pauze līdz 15:00, kad mēs atgriežamies uz vakara naglu.
par to laiku tiešām varat aplūkot izstādi, un es šeit, kamēr mā runāju, mazliet pakavējos pie Augusta Milta prātulām, un es nosīšu vienu.